aizmaisīja. Bet ne par to tagad stāsts. Protams, počiksim tiek cokšņo. Bet tā, es ilgšu. Aha. Ok, un... Un tā. Labi, kas... Ai, ko cokšu. Un variants tāds. Parunāšu... Kuņu pilieni. Baldriāņu sakni, ko te man kaķis vienkārši jūsmo, es te mēs jau izpilnāju, nē, varbūt te kaut pilieni. Kuņu pilieni, kareizes ir tos paši kuņu pilienis, vienkārši pildīja kā zobu pilienis. Kā zobu pilienis, un cilvēki varēja kaut kādu zobu bojāt. Esmu fona. Ai, daudz ir tieši tālāk aiziešu. Tā. Kā zobu pilieni. Tā. Un kā zobu pilieni. Man kādreiz es tev 10 vai cik gadiem. Varbūt pirms 20 gadiem bija tāds zobu pilieni. Viņi pazūd no tirgus. Viņi pazūd un tam nirdzīgi. Un es, laikam, pirms 15 gadiem, kad šis vienkārši spēlēja. Un es pirms 15 gadiem viņi aptiekā, es man biju pirksīju pie zobārsts, bet man rītā ir, bet man zobs sāp. Zibēju, zobu pilienis gribēju. Man paņem ņirgājas, jāja pie zobārsts, es saku, zini, es pirkstīju pie zobārsts. Bet bišķi, ka man jāmocās. Bez man jāmocās, zobārsts man jāmocās, jācieš sāpes. Paškā, paškā. Man rītā jāja pie zobārsts, bet man te ir sāpējās zobs. Un ir pipete, es tas iepilnājos uz zobu pilienis. Man tas zobs ir iepieši pēdējais pirms gudības zoba. Man izskatās blombe pirms mēneša Maskavā. Es skatās blombe, ko es Maskavā es nevarēšu satāsīt. Sapēc te, man viņš nesāpē, kaut ko bišķi aizmirst, un tad man te iesāpējās pagājušajā nedēļā. Tad es te pirksties uz zobārstu, tagad vajadzēs iet, aiziet. Un tagad atkal iesāpējās, jā. Un, redziet, te ir tik daudz, un... Principā, pēc minūtēm pizza, un pārējais saps. Zobu pilieni bija ļoti labi, bet viņi, principā, tas baldrāņi. Spirts šķidrumā, nekas tur rakstīts. Te ir... Bļīd, tiešām. Vilkogas tinktūra, piparmaidas tinktūra, vērmeles tinktūra un baldrāna tinktūra. Un satrap mērām 60% etilspirta. Nu, redz, tā vilkogas tinktūra 0,1 ml, piparmētas tinktūra 0,2 ml, vērmēlas tinktūra 0,3 un baldrāņa tinktūra 0,4. Baldrāņa viss vairāk. Nu, principā, gads te ir... Lietot, derīgs līdz 2013. gadām. Nu, principā, derīgs tikai pirms 4 gadiem. Bet tas spirts šķidrums. Viņam ir pārdot līdz tam laikam. Pēc tam derīgs, jo viņš ir diezgan ilgi. Pārdot viņam līdz tam laikam. Tas spirts šķidrums. Tas ir ilgāk stāv, jo viņš vietīgāks. Tas ir tāds, protams, aliņš tam jau izdzerts. Malā. Kafija arī, to mēs atstāsim, maciņš, tas ir skatījus. Principā es gribēju parunāt par kuņu pilienu. Ja gribētu, lai principā zobiem, piemēram, jāiet zobārs, pirkstīšos pēc nedēļas vai pēc 3 dienām, un tas zobs sāp, vienkārši nervis vai kāds tam līdzīgi nīgadījumi tādā, vai aiz blombes. Man bijuši, ka pirms tam bija kuņu pilienu, pirms kaut kādu blombe, izkustējās vai kā, kaut kā tam līdzīgi tur bija, un tad vienkārši aizpilnāt aiz, savādāk tur
Kairināja vienkārši viss pasaka. Es pirms ļoti sen es nebiju lietojis šito variantu, jā. Es vienkārši, nu, kad viņi tās kuņi zobu pilienu, nu, es nezinu, ko es domāju, ka taisin šīs pašas kuņi pilienu, tas ir zobu pilienas taisīja. Vienkārši viņas pēc tam aizliedza, varbūt aizliedza. Pirms viņi palīdz arī zobam pirējais. Ja tiek kuņi, ne kuņi nomeriem, tā kā kaķiem tas baldrījās baigi patiek vienkārši, viņš vienkārši, nu, patīk, tie vienkārši, viņš, kad nožūs, viņš laizīs viņu, tie spirts, viņam spirts nepatīk, kad spirts iztvaikos, viņam tie ir baldi, viņam patīk, viņš tā pieiet purnu, atrā vienkārši, jā, pici. Nē, kā viņam patīk ikā, bet viņam nepatīk spirts, nepatīk. Viņam patīk tikai Baldrijā. Viņš ir narkomāns Baldrijā, viņam tāda, jā, pici. Un jā, un viņš tāk murāt smagāk, skaļāk pa datoru, un vēl nav skaļāk. Nu. Jā. Tas sakarā kuņu pilieniem. Protams, es nezinu, tikai kuņu pilieni maksā. Kuņpilieni, nu jā, bītis ir mani kod. Viņš ne tikai, viņš grib man, viņš, es ne tikai, es ļoti labi smaržu piešu viņu. Garšīgi, nu teikt. Redzi, viņš garšīgi, viņš apķēja mani kod. Pici, davai, tic. Vat tā. Man ir tāds nenormāls kaķis mājās. Viņš ir bišķi crazy. Ne, bet no, normāls kaķis. Gudrs un tamlīdzīgi. Ja kaut ko grib, viņš papras, nu, un, ja smilšu, kas man nav, fu tā smilšu, nu, jā, kas ir, patīk, ja maisiņi viskas, nu, tāds, kas tur, ja man liekas, kad maisiņš reiz viņa apkuļās, nebaigi labi. Jā, bet pa šitiem zobu pilieniem es biju iekšā, kā pa manīm viena aptiekā ņirgājās. Nu, paprasīt zobu pilienu, nu, tas ir 15 gadus atpakaļ. Nu, viņa pirms 20 gadiem bija tie zobu pilienu, nu, ļoti izplatīti aiziet zobu pilienus, nepilienu. Viņam bija uzreiz tāda maz pudlīte, uzreiz varēja tādu uzreiz iepilināt, varēja tam iedzīt. Piemēram, viņa magās, kā es aptiekā zobu pilienu, un kā pa maniem mirgās? Es vienkārši, nu, kretiniski, ka jāiet pie zubārs. Nu, kas, nu, labi, es pirksties, jā, bet, nu, kā nuņemt sāpes? Ja, tabletītes tās, nu, ir bojas sūtīgi iekšā, sūtīgi uz visu organismu ir bojas. Šitās tieši ir bijis uz nervu, uz kuņģi, nu, kuņģi nomierina, jā, kaut kādi, nu, stresa kuņģi, vienkārši nervu stresa, vienkārši kaut kādi, ne to esi iekšā pilietos arī. Vai, principā, pie ūdens pilieta tamlīdzīgi, tad, jā. Nu, tās, nu, vispār nomierinošu tinktūru tā ir. Tur ir visas vīles, saliec iešā, kas nomierina. Nu, tur ir, nu, tāds viss vīles, jā. Nu, kur vīle tieši iedarbojas uz tevi, tas ir, nu, viņas vienkārši saliec kombinācijā, viņas, principā, vienu otru papildi. Un, tā kā kuņģi ļoti daudz nervi, tad zobā tikai viens, ir caurums uz zobā, jā. Tad viens nervi, to viņš arī nomierina, jā. Tā kā funkcija viņš pilda nervu nomierināšanu. Tas bija viss. Tas bija viss, kas bija pateikt. Un garāk man tiekšu. Un nu, šitas, es nezinu, pipeti ļoti lēti. Pipeti klasiski. Jā. Redzēs, šeit ir bišķi čikši, redzēs, bišķi uzspiežu un visu. Nu, vienkārši, nu, trausi vienkārši, kurā izpildināt. Var kā galā trafīt, nedēļas profesionāls, tu lietot, tad var redz no gala uzreiz. Bet es paņēmu tikai trauciņu, vienkārši otrā pusē apgriezu un vienkārši izpilīju un savāc iekšā. Tas viss vienkāršāk, vienkārši. Pipeti maksā kaut kādu, nu, es nezinu, kādreiz 10 eiro centi, jā, eiro centi, vai 20 eiro centi, nu, iekšā. Šis noteikti maksās, nu, teikt, ka eiro vai 2 eiro maksās, jā. Ja ne dārgāk, jo es pat nezinu, cik iekšā. Domāju, tas ir spirts, tur tāda vieta, bet, nu, es domāju, ka tas tur tinktūra ir ļoti maz, pat tinktūra, ļoti mazos daudzumos, vispār tas ir ļoti, ļoti mazos daudzumos. Ja, piemēram, šeit ir kaut kādi,
Tas 50 ml, jā. 50 ml, nu 50, nu, puj, kā 50, jā, 50 ml, 50 gr, 50 ml, jā. Tad kopā te ir 0,4, 1 ml. Tas ir 1,50, atšķirīt. Tinktur 1,50, atšķirīt. Šitai tinktur, un viņš atšķirīt vēl ar spirtu 1,50. Un spirts ir šeit 65%, iedomājieties, jā. Uztais tinktur, jā, litru pudeli, jā. Uztaisi 50 litrus, jā, un 50 litrus sadala vēl 50 ml, tas ir vēl 1000 reizes, jā, ir 1000 reizes, laikam 1000 reizes, un pa katru pudlīti paprastu 2 eiro, tas ir 50, pa 1 litru jau var dabūt, pa 1 litru var dabūt jau 1000 eiro, nu, ja pa eiro šis maksā, tad būs 1000 eiro, ja 2 eiro, tad būs 2000, pa litru, pa 1 litru. A, kas nav tik, nu, nav tik, kā saka, nepieejama viela. Tā nav tik nepieejama viela. Tā nav, nu, tas nav, tā nav tik tehnoloģiska lieta, ka viņa nebūtu apgūsta. Nebūtu apgūsta. Principā šitās lietas, tas ir, nu, viss, nu, principā viņi arī var visādiem, kur ir kaut kādi, es esmu arī kaut kur, kur mani iekais kāds naks, kas baigs sāp, arī kuņu pilienis arī uzpilnājas, nu, un nervus ļoti atnumienās. Nu, tieši, kur ir kaut kāds asas sāpes, aršķīgi, es nezinu, nu, arī, nu, viņš ir spirts, viņš jau arī izmeto tādām nolūkiem, tā kā, nu, viņš ir tieši, kur nevis, tieši nevis, kur, nu, piņasim, jo, ja, kad ieskrāpjam, viņi parasti nesāp, bet sāp kaut kādi, ka ir nervbojāti, kur nervbojāti, jā, kaut kāds, vienu īkšā vai kaut tam līdzīgi, jā, un tad, jā, tad šitād, tas, vispār, pišam, nerv nomierināšanā, vispār, pēc, es domāju, ka tā ir, nevien, kas zāle numur viena, bet, nu, tāda, palīgi viela, lai pārvērt kaut ko. Tas bija viss. Es domāju, ka šis video bija pārāk garš. Es nosaušu viņu pa kuņu, pa zobu pilienu vienlīdzīgu zīma kuņu pilieniem. Es domāju, ka to varbūt tās, nu, nenovērties. Cerams, ka man nebloķēs šo video. A to es beigšu.